Ciešā sadarbībā ar Latvijas izglītības un zinātnes ministriju Vācijas-Baltijas tirdzniecības kamera kopš 2013. Gada realizē profesionālās izglītības projektu VETNET, ko finansē Vācijas izglītības un pētniecības ministrija. VETNET projekts ir tikai viena daļa no visā pasaulē realizētās Vācijas valdības iniciatīvas, kuru atbalsta Vācijas federālā izglītības un zinātnes ministrija. Šo projektu īsteno 11 pasaules valstīs un līdzās Latvijai projekts notiek arī Krievijā, Amerikas Savienotajās valstīs, Taizemē un drīzumā būs arī Meksikā, Brazīlijā, Portugālē un Spānijā. Projekts atbalsta darba vidē balstītu mācību ieviešanu Latvijā, veicinot sadarbību starp visiem šajā procesā iesaistītajiem partneriem. Projekta mērķis ir ilgtspējīgas darba vidē balstītas profesionālās izglītības attīstība un jauniešu nodarbinātības veicināšana Latvijā. Ja nebūtu Vācijas valsts šī palīdzība un ieteikums virzīties šajā virzienā, mēs šodien nevarētu runāt par darba vidē balstītu izglītības sistēmu. Visa šī procesa patronese bija Vācijas vēstniece 2011. Gadā, kad viņa uzsāka, jo viņa redzēja, ka Latvijā mums ir pavisam cita sistēma. Viņa teica, kāpēc, kad nevarētu jums būt kā Vācijā, kad jaunieši teorija mācās skolā, bet praksi viņi mācās pie darba devēja. Mums Vācijā, ziniet, ļoti labi ar to veicās. Un tāds sākās. VETNET projektu mēs sākām 2014. Gadā, bet aizsākumi meklējami gadu iepriekš, kad jūsu valsti apmeklēja Vācijas prezidents Joachims Gauks, un šīs vizītes ietvaros viņš devās uz Valmieru, kur tika parakstīts memorands par sadarbību šajā jomā. 2016. Gada 22. Septembrī Vācijas-Baltijas tirdzniecības kamera organizēja otro Latvijas-Vācijas konferenci Mēs mācāmies par darba vidē balstītām mācībām. Ir ļoti svarīgi šie semināri, kas notiek, jo šeit ir jābūt pilnai sadarbībai. Pirmkārt, ministriju līmenī starp izglītības un zinātnes ministriju, ekonomikas ministriju, labklājības ministriju. Un otrkārt, ir jābūt ļoti labai sadarbībai ar visiem sociālajiem partneriem. Jāuzklausa ir ekspertu viedokļi, jāizdiskutē, jāpārņem labākā pasaules pieredze, jāadaptē mūsu Latvijas situācijai. Konferences mērķis ir informēt Latvijas un Vācijas partnerus par jau sasniegtajiem rezultātiem, ar kuriem Latvija var lepoties, kā arī veicināt dialogu starp konferences dalībniekiem par tādām aktuālām tēmām, kā uzņēmumu sadarbībā realizētām darba vidē balstītām mācībām, atbalsta instrumentiem maziem un vidējiem uzņēmumiem, īstenojot apmācības uzņēmumā, sadarbības starp darba audzinātājiem un skolu prakšu vadītājiem viņu profesionālās kompetences paaugstināšanai, kā arī profesionālās izglītības tēla uzlabošana. Ja runā par to, ko esam sasnieguši, tad pirms gada ir uzsākta mācību programma, kas izstrādāta pilnībā pēc vācu standartiem – loģistikas speciālists. Mācību programmā ir iesaistīti 15 uzņēmumi, un šie uzņēmumi apmāca 30 audzēkļus. Mums ir studenti pie mums, kas drīz jau būs nomācījusies, ja tā var teikt, veselu gadu. Jāatzīmē ļoti sekmīgi, un mēs esam ar šo procesu ļoti apmierināti. Skolēnam ir pilnīgi iespēja iepazīt šo profesiju. Un tas nenotiek pēc 3 gadiem, pēc 4, bet tas notiek jau ar pirmo dienu, tas maz vai. Mūsu sadarbības lielākais uzņēmums ir akciju sabiedrība Valmieras Tikošķiedra. Šajā gadā esam izveidojuši ļoti jaunu arī šādu te programmu darba vidē balstītajā mācībā, kur esam iesaistījuši jau 3 uzņēmumus pie vienas programmas īstenošanā. Un es domāju, ka mēs esam arī vienīgie Latvijā, kuri var piesaistīt 3 uzņēmumus un īstenot programmu Mehatronika. Tas ir ļoti interesants projekts, kurā mums ir ļoti daudz jaunu izaicinājumu, kur mēs arī varbūt saskatām tādas problēmas, kuras mums būtu jārisina kopā ar darba devējiem, ar mums kā izglītības iestādi un, protams, ar visiem sociālajiem partneriem un tai skaitā arī ar valsts iestādēm. Šī mācību gadā mēs jau esam uzsākuši apmācības pēc moduļu apmācību programmas jauniešiem ar vidusskolas izglītību un loģistikas darbinieku specialitātē un tieši runājot par duālo izglītību, tad no 5 mācību dienām nedēļā 2 viņi pavadīja uzņēmumos uz vietas. Šobrīd, kad jau faktiski jau 2 kārtas pilotu projektu, un kad mēs pagājušajā gadā esam pieņēmuši arī ministra kabinetā jau regulējumu par to, kas ir duālā izglītība Latvijā un kāda ir šie tiešām šis normatīvais regulējums, jeb spēles noteikumi, tad
Šajā brīdī ir ļoti svarīgi gan skolu, gan pašvaldību, gan darba devēju iesaiste, lai mēs, lai šī labā ideja nenoplaktu. Mums noteikti vairāk jāinformē paši darba devējus par to, ko dod šī sistēma, jo arī Vācijas kolēģi minēja, ka jebkurā gadījumā, ja darba devējs saka, mums trūkst labi darbinieki, tad iesaisti šajā sistēmā faktiski nodrošina, ka būs tie labie darbinieki, jo viņš jau būs pārbaudīts, notestēts un labākos varēs paturēt. Ir visai industrijai iegūms, jo tas students, kas apmācās pie manīm, vai studenti, kas nākotnē apmācīsies vēl pie manīm, ja, viņi būs industrijai pieejami, viņi būs tikai man pieejami. Ja, tāpēc es nevaru runāt tikai par iegūmu savu, kā savu uzņēmumu, ja, bet šeit es teiktu, ka tas ir visas industrijas iegūms. Der Grundgedanke ist... Pamatdoma – valsts nākotne ir atkarīga no tā, cik konkurētspējīga ir ekonomika. Un tādā valstī kā Latvija, kur nav ne naftas, ne gāzes, resursi ir darbaspēks, un darbaspēks ir jātīsta, bet attīstība jau atkarība no izglītības sistēmas. Latvijā ir izcils universitātes un ir īstenotas ļoti labas reformas, taču ir viens bet. Valstī nevar būt tikai virsaiši, jābūt arī indiāņiem. Un ņemot par piemēru Vāciju, tās veiksmes pamatā ir labi izglītoti speciālisti. Der deutsche Facharbeiter, das ist eines der Erfolgsgeheimnisse der deutschen Wirtschaft. Erstmal bin ich ganz froh und ein wenig stolz, dass nun auch Esmu lepns, ka šobrīd Lietuva un Igaunija, kurās arī ir Vācijas Baltijas tirdzniecības kameras biroji, jau sāk interesēties par to, ko mēs darām Latvijā. Būtu labi, ka šajienas idejas varētu pārnest uz kaimiņu valstīm. Runājot par nākotni, Latvijā mums turpmāk jāstiprina un jāveicina audzēkņu status un tēls, un jādomā, kā vairāk iesaistīt uzņēmējus šajā procesā. Tāpat ir ļoti svarīgi stiprināt darba audzinātāju lomu un veicināt to apmācību, jo tieši darba audzinātāji ir visas šīs sistēmas būtisks posms. Ein Schlüssel-Element für den Erfolg des ganzen Systems.